Mūzika dzeja un miers. Tā raksturojums tautā iemīļotās dzejnieces Broņislavas Martuževas 95. Dzimšanas dienas pasākums, kas dzejnieces talanta cienītājus vienkopus sasauca dzejas dienā Lubānas novada dārziņos. Es priecājos, ka ir sanākuši daudz cilvēki, kā Broņislava Martuževa tiek pieminēta un notiek nu, vasaras nogalē jau tāds, teiksim, dzejas dienu ieskaņas un noskaņas pasākums. Un, nu, jā, un ka tam apkārt apvijās vēl daži citi pasākumi. Šeit bija dzejas lasīšana un ir mākslas darbu izstāde, kas tapuši plenērā. Tā kā ļoti jauki, ka tādas vietas dzīvo. Jā, Latvijā ir Raņa dzejas dienas pārējā. Tad Lubānā ir sava patronese dzejā un tas ir Broņislavas. Un šoreiz mēs izmantojam iespēju, ka mums ir karoga masts un mēs pacelsim karogu, jo nu, Broņislava un karogs kā Latvijas simbols ir ārkārtīgi cieši saistīti. Kaus ir lubānieši Broņislava Martuževa ir Lubānas novada un visas Latvijas nacionālais tīradnis. Viņas veikumu un personības piemiņai dzejnieces mājvietā rekonstruēta klēts, iekārtojot inovatīvu un ilgtspējīgu piemiņas vietu Broņislavas Martuževas dzejas klēti. Dzejas klēti ir tieši pirmā gada diena, jo pagājušā gada Broņislavās mēs svinējām dzejas klēts iesvētības. Un tas mēģis ir rast vietu, kur parunāt par Broņislavu un viņas vērtībām. Te bija veca klētiņa un tad bija iespēja projektu un tad, ja ir klētiņa, mēs to nosaucam pat dzejas klēti, ja ir dzejas klēts, tad ir dzejas apcirkņa un pat mēs varam iziet to mūža gājumu, izmantojot Broņislavas dzeju. Rūze, vīno rūze, Reāli šodien ir pirmizrāde. Mēs esam ilgi strādājuši un beidzot esam nu, salikuši kopā gan Broņislavas dziesmas, gan arī gan arī savas likuši klāt melodijas pie Broņislavas Martuževas dzejām. Un nebūs lieku runāšanu, ir tikai dzeja un mūzika. Šodien viņa ir pirmizrāde un jau septembrī viņa sāks šīs dziesmas un visa koncertūra sāk virzīties pa visu Latviju. Kā uzsver Andris Baltacis, Broņislavas Martuževas dzeja ir ļoti latviska, tā ir īpatnēja. To nekavējoties var atšķirt no jebkuras citas dzejas rindas, tajā alaži atrodot ko jaunu. Valodas ziņā viņa ir ļoti latviska. Un jāsaka tā, ka viņa it kā teiksim ir uz robežas starp Latgali un Vidzemi. Viņas notīs ir gan latgaliskā smeldze un vidzemiskā valodas bagātība, ko nevar tāpat aizietot ar kādu citu dzejas rindu paņemt no sāniem. Viņa momentāli jūt, ko ir rakstījusi Broņa, ko kas ir pamēģinājis piedzīvot. Tas ir specifiski un iesaku katram ik pa laikam pārlasīt dzejoļu krājumus. Broņislavā ir tik daudz visādu mantojumu, ka mēs varam tikai katreiz pa gabaliņam to pūra vāku pacelt un ieskatīties. Šis ir jau ceturtais dzejnieces piemiņai veltītais pasākums Lubānā, un kā uzsver tā organizatori arī nākotnē Broņislavas Martuževas piemiņa tiks turēta godam.